Trīs tiesnešu sastāvā administratīvā rajona tiesa Rēzeknē uzsākusi darbu. Tiek šķetināti notikumi pašvaldības domē, ar ko beidzās 14 gadus ilgā Aleksandra Bartaševiča valdīšana pilsētas mērijā. Par vienu no saviem pēdējiem sasniegumiem viņš uzskata uzcelto spā, jeb rekreācijas centru. Un tikai pateicoties manai pieredzei, 4 gadu pieredzei, jā, mums izdevās tomēr to panākt un mēs to izdarījām. Par spīti mūsu tā teikt, valdības pārstāvjiem. Spā uzbūvēts, bet finansējuma, ar ko samaksāt būvniekiem, nebija. Šis ir viens no argumentiem, ar ko pretī Bartaševičam stājusies Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija un finanšu ministrija. Viņu ieskatā mērs pieļāvis vairākus pārkāpumus, kādēļ pašvaldība iedzīvojusies finanšu krīzē. Bažas esot arī par to, cik spējīga pašvaldība ir savu autonomo funkciju veikšanā, tostarp sociālās palīdzības sniegšanā. Jums šis te speciālistu skaits pašvaldībā neatbilstoši likumam šobrīd pietrūks 6 speciālistu, bet, nu, protams, šis cipars gadu laikā ir varējis, bet šobrīd jums ir par 6 speciālistiem mazāk nekā likums nosaka minimālo skaitu. Jā, bet tāpēc arī mūsu stāsts. Bartaševičs jau iepriekš Rēzeknes liktās vainojas valdību, finanšu ministrijas nevēlēšanos sniegt aizdevumus. Atsevišķu pārkāpumu sakarā tiesu viņš cenšas pārliecināt, ka atbildību jānes nevis viņam, bet pašvaldības darbiniekiem vai visai domei kā deputātu kopumam. Lēmumus par budžetu pieņemšanu vai pasaistošu noteikumu pieņemšanu pieņem deputāti. Ja? Priekšsētājs arī, ka deputāts piedalās lēmumu pieņemšanā, bet tas ir kolegiāls lēmums. Domes atlaišanu, ko šodien pirmajā lasījumā skatīja Saima, viņš neatbalsta un savā lietā vēlas izmantot kritiku, ko par likumprojektu paudis Saimas juridiskais birojs. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā vērtē, ka tādējādi pieteicēji cenšas novērst uzmanību no atstādināšanas būtības. Vienlaikus arī Bartaševičs kritizē, rīkojums nāca pirmais, bet papildus pārkāpumus atklāja vēlāk. Iespējams, ka katrs pats atsevišķi informācijas nesniegšana vai darbinieku skaita samazināšana vai sociālās funkcijas, kaut kāda pašvaldības autonomo funkciju pieklibošana, es nesaku neizpildu, pieklibošana, varbūt ir tā kā pārmetama un pie tā būtu jāstrādā un jālabojas. Bet šeit mēs runājam par kompleksiem kompleksu apstākļu kopumu. Lai ievāktu papildus pierādījumus, tiesas sēdi nācās pārtraukt. Tas nozīmē, ka lietas skatīšanu varēs atsākt tikai pēc vasaras atvaļinājumiem septembrī. Dīnieja Jumļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.